Re, viss ēters ir te! No kategoriska nolieguma līdz vainas atzīšanai. Visticamāk pielikts punkts tā dēvētajai Imantas hakera lietai. ASV tiesa kibernoziegumos apsūdzēto Denisu Čalovski atzinusi par vainīgu, taču cietumā viņam vairs nebūs jāsēž. Tas tādēļ, ka piespriestos 20,5 mēnešus Čalovskis aiz restēm pavadīs jau pirmstiesas apcietinājuma laikā. Vairāk stāsta Līva Rauhvargere. 2012. Gada nogalē, nolaižoties no daudzstāvu mājas jumta, likumsargi pa logu iekļuva Denisa Čalovska dzīvoklī. Kopš šīs kinofilmas cienīgās aizturēšanas pagājuši jau vairāk nekā 3 gadi. ASV likumsargi bija nākuši uz pēdām trim datorvīrusa Gozi virus iespējamajiem radītājiem, un viņu vidū bija arī Čalovskis. Ar vīrusu palīdzību no banku kontiem daudzviet pasaulē izkrāpti miljoni dolāru. ASV prasīja Čalovski izdot tiesāšanai pie viņiem. Sākotnēji izskanēja, ka hakerim varētu draudēt vairāk nekā 60 gadu cietumā. Uzskatot, ka Amerikas Savienotās valstis varētu neievērot Čalovska cilvēktiesības, apsūdzētā advokāti visiem spēkiem centās nepieļaut viņa izdošanu. Lieta aizgāja līdz pat Eiropas cilvēktiesību tiesai, taču tā nelēma hakerim par labu. Pērn februārī viņu izdeva. Ilgu laiku Čalovskis noliedza jebkādu dalību vīrusa radīšanā. To viņš intervijā Latvijas televīzijai apgalvoja arī kameras priekšā. Nezinu par to īsti Gozi vīrusu. Un neesmu palīdzējis kaut kādiem schemotājiem izstrādāt viņu schemas un dabūt kaut kādu naudu. Pie šīs versijas Čalovskis sākotnēji turējās arī Amerikā, taču aizvadītā gada septembrī tomēr atzinās. Viņš ticis nolīgts radīt programmu, kas uzlabotu Gozi vīrusa darbību. Par to Čalovskim samaksāts 1000 ASV dolāru, un tas bija veids, kā piepelnīties krīzes gados. Atzīšanās bija daļa no vienošanās ar ASV prokuroriem. Tā paredzēja, ka hakeris nepārsūdzēs spriedumu, ja sots nebūs lielāks par 2 gadiem cietumā. Acimredzot, tas bija šīs racionāls solis, un konkrētajā gadījumā tas jāvērtē pozitīvi, bet kas attiecās uz atzīšanu, neatzīšanu, vainīgs, nevainīgs, es domāju, ka šobrīd Latvijā šis jautājums nav aktuāls vismaz pašam Denisam, kurš Latvijas likuma priekšā ir faktiski likuma paklausīgs. Ko jūs saprotat ar likuma paklausīgs, tādā izpratnē, ka viņš nav vainīgs? Viņš nav sodīts Latvijas teritorijā kriminālā kārtā. Par to, vai ASV tiesā noskaidrota patiesība par Denisa vainu vai tikai panākta abām pusēm izdevīga vienošanās, Bulgakova neņemas spriest, pirms nav redzējusi spriedumu tekstu. Gozi vīrusa lietā apsūdzēts arī tā iespējamais radītājs Krievijas pilsonis Nikita Kuzmins un Rumānijas pilsonis Mihais Paunesku, ko apsūdz vīrusa izplatīšanā. Paunesku ir vienīgais no apsūdzētajiem, kas joprojām nav izdots ASV. Līva Rauhvarge, Rainis Kupčs, Latvijas televīzija.